Šodien tikos ar NATO ģenerālsekretāru Andersu Fogu Rasmusenu, un ar viņu pārunājām gan iespējamos NATO lēmumus par turpmākajām gaisa patruļām virs Baltijas valstīm, gan Krievijas pēdējā laikā visai biežās militārās aktivitātes Baltijas valstu pierobežā. Latvijas sabiedrība šobrīd gaida, kas notiks ar gaisa patruļām virs Baltijas valstīm. Tas būs viens no dienas kārtības jautājumiem Čikāgas samitā. Vai tajā varētu pieņemt kādus lēmumus? Es teicu, ka mēs spēsim pieņemt lēmumu Čikāgā. Tas ir saprātīgi, ka sabiedrotie viens otram palīdz, un tā nebūtu efektīva resursa izmantošana, prasot Igaunijai, Lietuvai un Latvijai ieguldīt naudu milzīgos gaisa spēkos, lai paši spētu patrulēt gaisa telpā. Citiem partneriem ir nepieciešamais aprīkojums, lidmašīnas, lai veiktu patruļas. Tāpēc es ceru, ka mēs Čikāgā nolemsim pagarināt NATO gaisa spēku patruļas virs trim Baltijas valstīm. Bet vai termiņu pagarināšana ir uzskatāma par ilgtermiņu risinājumu? Protams, ir dažādi veidi, kā gaisa patruļas veikt efektīvi, un tas ir viens no iemesliem, kāpēc mēs esam prasījuši savām militāru personām to izvērtēt dziļāk. Tiešām likt galdā vairākus variantus, un es domāju, ka visi sabiedrotie piekrīt, ka mums ir jāatrod risinājums, kurš ir gan militāri, gan ekonomiski efektīvākais. Nesen Lietuvas prezidenta Daļa Grybauskaite vizītes laikā ASV izteica bažas par Krievijas militārajām aktivitātēm Baltijas valsts pierobežā, palielinot militāro spēku izvietojumu. Vai mums kā NATO dalībvalstī un tuvai Krievijas kaimiņu valstī uz to būtu jāreaģē un kā šādus soļus uztvert? Pirmkārt, ļaujiet man uzsvērt, ka es Krieviju neuzskatu par draudu NATO dalībvalstīm. Es arī esmu uztraukts par šīm militārajām mācībām, un es domāju, ka Krievijai būtu jānodrošina daudz lielāks caurspīdīgums par šīm mācībām. Mācības ir armijas ikdiena, arī mēs rīkojam mācības, bet mans viedoklis ir, ka mums ir jābūt atklātiem un jāpaskaidro, kāds ir šo mācību mērķis. Bet vai tas varētu izsaukt arī lielāku NATO klātbūtni reģionā? Mēs jau šeit esam, nu pat runājām par gaisa patruļām. Tas ir tieši NATO klātbūtnes veids Baltijas valstīs. Un mūsu jaunajā strateģiskajā konceptā mēs esam nolēmuši, ka NATO klātbūtne būs jūtama katrā dalībvalstī, tostarp Latvijā, Igaunijā un Lietuvā. Mēs arī organizēsim mācības. NATO ir klāta ļoti redzamā veidā, un kā mēs visi zinām, NATO līguma 5. Paragrāfs paredz, ka visi NATO sabiedrotie palīdzēs viens otram, ja kāds no sabiedrotajiem būs apdraudēts. Bet es tiešām nedomāju, ka Latvija, Igaunija un Lietuva vai jebkāda no dalībvalstīm būtu apdraudēta. Runājot par Afganistānu, Latvija ir ļoti ieinteresēta par kravu tranzītu ceļiem tieši no Afganistānas. Vai redzat iespēju, kā šo kravu apjomu palielināt? Es domāju, ka tā saucamais ziemeļu apgādes ceļš turpmākajos gados tikai kļūs vēl svarīgāks, jo mēs samazināsim savu misiju Afganistānā, un kā jūs zināt, mēs esam vienojušies ar Krieviju par šī tranzīta ceļa paplašināšanu. Tagad tas ir tā saucamais reversais tranzīts. Mēs varam vest kravus ne tikai uz Afganistānu, bet arī no Afganistānas. Un tā kā mēs samazināsim aktivitātes Afganistānā, šis ceļš varētu kļūt tikai nozīmīgāks. Tātad ir iespējas to attīstīt. Jā, un mēs ļoti novērtējam, ka Latvija vada svarīgu ostu, kas ir būtisks šī ceļa posms. Pēdējos gados ļoti daudzas valstis ir bijušas spiestas samazināt savus tēriņus tostarp aizsardzības budžetos. Kurā brīdī šādi budžeta samazinājumi var kļūt bīstami? Acīm redzot, ir kritiskā līnija, zem kuras samazinot budžetu, sabiedrotais vairs nespēja pildīt NATO saistības. Bet ļaujiet man izteikt pateicību, ka Latvija turpina pildīt solīto, piedaloties misijā Afganistānā, neskatoties uz ekonomisko situāciju. Latvija turēja solījumus.
Bet tas nav jautājums tikai par to, cik mēs tērējam, bet gan kā tērējam. Vai tērējam gudri? Tā tieši ir runa par naudas efektīvu tērēšanu. Mēs to saucam par gudro aizsardzību, jo tas ir gudrāks veids, kā tērēt naudu. Tas arī ir jautājums par mūsu starptautisko operāciju turpināšanu. NATO samitā Čikāgā es rosināšu tā saukto gudrās aizsardzības programmu. Tā paredz palīdzēt vienam otram dalīties ar resursiem, kas ļauj dalību valstīm iegūt ļoti dārgu militāro aprīkojumu, kas atsevišķām dalību valstīm, kā piemēram Latvijai, būtu neiespējams. Bet ja mēs palīdzam viens otram, tad mēs varam sasniegt nepieciešamās militārās spējas. Tā ir gudrā aizsardzība. Intervijā Rasmusens arī atzina, ka saistībā ar NATO patruļām Baltijas gaisa telpā vēl saglabājušies pāris neskaidru jautājumu. Viņš gan izteica cerību, ka līdz NATO samitam Čikāgā šā gada maijā visi jautājumi būšot atrisināti.